dzīvo uz līzingu. Un šie līzinga procenti būs jāatdod mums. Pensiju fondā bija iekrāts 1 miljārds lati, kuram valdība nedrīkstēja pieskarties. Viņi to naudu iztērēja, un tagad jūs nezināt, vai jums būs pensijas vai nebūs. Tāpēc, ka mūsu pensiju sistēma strādā pēc piramīdas principa. Viens cilvēks nopelna un uzreiz tā nāk izmaksāta citam. Latvijas banka, Pačliņš Sēviča kungs, apgalvo, ka viņam ir 3 reizes vairāk eiro nekā vajadzīgs. Kāpēc tad viņš šo naudu neatdod Latvijas valstī? Jo viņi uz procentiem aizdod naudu, kas īstenībā pieder mums. Ir izpētīts, ka valsts uzņēmumiem un pašvaldībām Zviedru bankās glabājās depozītu kontos vairāk kā 2 miljārdu latu, kuras viņi neatdod. Šī nauda tiek slēpta un atmazgāta caur privātām. Tad valdība apgalvoja, ka ir atlaista 8000 ierēģi. Mani interesē, kur tad palika 8000 datori, jo daudzās skolās vispār nav datorklases. Ja mēs iestāsimies Eirozonā, mums katru gadu būs jāmaksā 400 miljonu latu eiro stabilizācijas fondā. Tas nozīmē, ka pat ja mēs iestāsimies Eirozonā, mums būs budžets jākonsolidē vēl par 400 miljoniem. Tas nozīmē, ka visas pensijas skolotāju algas vēl tiks apgrieztas tikai tāpēc, lai kāda cita valsts varētu maksāt savas brangās pensijas. Un tagad uzliekam kaut ko tādu. Nu, teiksim, deputāti prezidenta vārdu atbilstošam. Aleksandrs. Gods kalpot tautai. Mums ir liela nelēma, ka mums vada klubi, kur pakļaut oligārķiem, kurus izveido oligārķi. Tātad notiek genocīds pret Latvijas tautu. Laukos tais ciet skolas. Pagastos pat nav pamats skolas. Slimnīcas arī piesaistās mazās tais ciet. Jūs ziniet, kas notika Bauskā. Tātad šeit uzrācās par demografisko stāvokli Latvijā. Viņš tikai neuzlabosies, tāpēc, ka laukos nav vispār pamatojami dzemdēt un audzināt bērns. Izglītība nav pieejama, tātad darba nav. Tagad krīze valstī, bet mūsu valdība šogad salīdzinājuši ar 2010. gadu, pielik budžeta 70 miljonus pie savām algām. Tātad viņi paredzēja, ka augsts cenas, jūs redzēt paši elektrību cenu savu. Tolīt arī tātad gāzei 17% augsts cenas. No pirmā datuma pacelsies akcijas. Tauta cīnās nepatīvošana Latvijā, pa izdzīvošanu. Ģimenes brauc uz ārzemēm, meklē darbu. Drīz Latvija pārvietīsies par 1000. Pieņemsim Vācijā uz 1 kilometru 270 iedzīvotāji. Latvijā 32, bet Latvijā tikai 8.
ir projekts, kuru jau slepeni gatavo, tātad tukšu vietu nebūs brīvu. Šeit pārcelsies uz šajien, tātad Eiropā ieplūst no Ziemeļāfrikas bēgļi. Tātad Eiropa izdalīs naudu, un viņi dzīvos Latgalē. Turki arī piedāvā, ja viņus pieņems Eiropas Savienībā, Latvija dabūs 1 miljonu darba rokas. Tātad jūs saprotiet, kas mums gaida. Paldies! Un tagad, tas jau var būt vēsturisks ekskurs, bet es tomēr atļaušos atgādināt 12 argumentu, kāpēc balsot pret Latvijas pievienošanu Eiropas Savienībā. Un sākam! Ja iesāsimies tagad, cenas strauji pieaugs, bet ES nepras palielināt algas, pabalsts un pensijas. Iedzīvotāji ienākumi netiks līdzi cenām. Latvijas cenu līmenis sasniegs Eiropas Savienība vidējo cenu līmeni. Latvijas cenas pašlaik saskaņā ar Eiropas Savienības informāciju ir tikai 54% no Eiropas Savienības cenu līmeņa. Sadārdzināsies apkure, medikamenti, cenai tiks pievienots PVN. Medikamentiem 9%, apkurē 18%. Ja neiestāsimies ES, lietuviešu un igauņu brauks pie mums iepirkties. Pēc iestāšanās ES, otrais, pēc iestāšanās ES strauji palielināsies bezdarbs. Vai ir kaut kas melots? Izpatēs daudz mazi un vidēji uzņēmumu, kas nevarēs izpildīt eirobirokrāta prasības un tos izkonkurēs ārzemnieki. Liela daļa zemnieku nespēs piemēroties ES prasībām. Somija pēc iestāšanās Eiropas Savienībā izput ap 5000 saimniecību. Tātad 5x3, tas ir 15000 cilvēku, paliekais borta katru gadu. Trešais. Pievienošana Eiropas Savienībā izraisīs noziedzības pieaugumu, jo strauji pieaugs bezdarbs, kā citur ES, pieaugs arī migrantu pieplūdumu rezultātā. Ceturtais. Nav zinām izstāšanās noteikumi no Eiropas Savienības. No Eiropas Savienības konstitūcijas projekta, kas tiks pieņemts pēc referenduma, redzams, ka izstāšanās būs dārgs un sarežģīts birokrātisks process vairāk gadu garumā. Piektais. Pieaugs degvielas un civiltiesiskās apdrošināšanas octa cenas. Pievienošanas gadījumā Latvijas octa bez pārejas perioda būs derīga visā Savienības teritorijā. Jurs Paiders grāmatā, ne Eiropai, prognozē, ka jau trešajā gadā pēc iestāšanās OTS izmaksas Latvijā sasniegs 60% no Eiropas Savienības ideja līmeņa. Vieglajām automašīnām Eiropas Savienības normatīvu paredz OTS palielināšanu līdz 250 latiem gadā. Iedzīvotājiem papildus būs jāmaksā 100 miljonu lat trijos gados. Latvijā reģistrēt 500 tūkstoši privātu personām piedarošu vieglu auto. Sestais. Latvijas integrācija ir Eiropas Savienībā aktīva atbalsta Jānis Jurkāns un Tatjana Ždanoka. Būs vēstbīžu režīms ar Krieviju. 15. aprīlī Krievijas Eiropas Savienības sadarbas padomes Luksemburgā tiks saņemts politisks atbalsts darba grupas izveidēji Eiropas Savienības un Krievijas bezvīzu režīma pakāpeniskai ieviešanai. Septītais. Latvijai Eiropas Savienība nav nepieciešama kā ārējās drošības garants, jo Latvijas ārējo drošību ar uzviju garantēs dalība NATO. Latvijai nedraud izolācija, tāpat kā Lichtenstein, Norvēģija, Šveica un Islanda. Latvija varēs iestāties Eiropas brīvās tirdzniecības asociācijā. Tātad, dalība Eiropas Savienībā nav nepieciešama, lai tirgotos ar Savienības valstīm. Tikai ap 200 tautām pasaulē ir savas valstis. Pasaulē ir ap 2040 valodu un šo valodu lietotāji, tautu un etnisko grupu. Savas valsts. Sava valsts ir unikāls, neliels tautas sasniegums un nevajadzētu steigties atteikties no neatkarības. Latvieši ir ap 1,3 miljonu, bet mums ir sava valsts. Kurdu ir apmēram 35 miljonu, bet viņi dzīvo izkaisīti pa 5 valsts.